Šodien dodamies ciemos pie Latvijas atbalstītājiem, kuri apmetušies Polijā. Vairāk nekā 10 cilvēku kompānija noīrējusi māju. Ir gan pirtiņa, gan baļa, arī vietiņa, kur zupu vārī. Aitiņas tajā pļavā ganījās. Ganījās. A, kā te jūs sarunājāt? Boļu mēlē. Viņiem izdevies atrast naktsmītni aptuveni 40 minūšu brauciena attālumā no arēnas. Izmaksas ziņā daudzi, kuri īrē Ostravā, apskaustu. Par 5 naktīm zem 200 eiro no cilvēka. Un pirts arī gana karsta. Esam ģimene, draugi arī tiešām tas ir... Un tas ir tas faktors, kas vieno mūsu latviešu arī, ka hokejas vieno cilvēks. Arī, kaut to cilvēks varbūt pirms man nepazina, bet tagad mēs esam tā sadraudzējušies, ka tiešām, ka mēs esam viena liela ģimene, tas ir svarīgi arī. Mēs ko to atbalstam un palīdzam viens otram, tas ir svarīgi. Viņu kompānija čempionātos bijusi jau vairākas reizes. Jānis rāda bungas, kuras šoreiz uzticēts viņam, un tās jau sen būtu pelnījušas vietu fanu muzejā. Čempionāti bagāts, var teikt, un arī tas redz, ka tiešām, ka... Rekpat arī rekupat Vācija 2010. Gads, Mainheim un Ķēlna arī tas arī pasties tomēr. Šodien atbalstītāji kur nu kurais. Kāds uz Vecpilsētu, kāds ar ģimeni uz zooloģisko parku, citiem pirts trešais piegājiens. Bet mūs Jānis ved uz baznīcu. Brauksim tagad uz Romas svētā Ercetiņa Mihaila baznīcu, jo esmu katolis no mācas puses un mani svarīgi arī svētdienās ir iespēja čempionāta laikā uzsvērš tieši čempionāta laikā apmeklēt arī baznīcu. Mani daži tur fani iesaukuši pa svēto tēvu, tā kā jau tāds ir vietas kristīgs cilvēks iet uz baznīcu un palūdzās, bet es to visu uzsveru tavā humoru un tā kā tas ir galvenais tiešām. Pēc vasaras svētku mises jau atpakaļ pie hokeja. Viņa sola šodien Ostravas arēnā būtu vēl skaļāki nekā vakar. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Pažučijas, Polijā.